Re, viss ēters ir te! Šajās dienās liela uzmanība tiek pievērsta dambjiem, to drošumam, kā arī plūdu novēršanas iespējām. Rēzeknes pusē viens no dambjiem pirms dažiem gadiem radīja pamatīgas bažas vietējiem, jo avārijas gadījumā varētu skart 32 tūkstošu hektāru plašu teritoriju. Tagad Lubāna ezera ziemeļu dambis ir atjaunots, tādējādi mazinot plūdu iespējas Rēzeknes, Gulbenes, Madonas un Balvu novados. Lubāna ezera ziemeļu dambis atjaunots 5 kilometru garumā. Būtiski postījumi to skāra pirms 5 gadiem, kad vasaras beigās un rudens sākumā lietavu, vēju un tā radīto viļņu dēļ dambim izveidojās izskalojumi augstumā līdz pat 2,4 metriem. Notiekās šī dambja, ziemeļu dambja, izskalošana. Un rezultātā varēja pat avārija būt, un šis dambis tiktu pārrauts. Stundas laikā aptuveni pa metram tika izskalota zeme. Ūdens jau bija šeit līdz pašam dambiem malai, ja, līdz ceļa malai faktiski. Ja, un te bija tāda nogāzes uz 90 grādu slīpumu. Lai arī toreiz nekavējoties tika sākti ziemeļu dambja nostiprināšanas darbi, tas bija vien pagaidu risinājums, kā norāda Zemkopības ministrijas nekustamo īpašumu Latgales reģiona meliorācijas nodaļas vadītājs Staņislavs Šķesters. Dambja Lubāna ezeru izbūvēti pagājušā gadsimta 60. gados. Laika zobs un klimata izmaiņas tos nav žēlojis, ietekmējot to noturību. Tā ir vienīgā ūdens krātuve faktiski Eiropā tik liela, kura ir iedambēta ar dambiem. Plūdus var mazināt kaut kā vai viņus uzkrājot šo ūdens daudzumu, vai arī palaižot kaut kur ātri prom. Diemžēl palaist ātri prom neizdodas, bet uzkrāt šeit ir ļoti lielas iespējas. Un šie dambi ļauj šodien nodrošināt diezgan lielu kubatūru uzkrāt ūdeni tieši plūdu laikā. Šie ūdeņi visi tiek regulēti, viņi tiek uzturēti, viņi tiek eksploatēti. Mēģinām vismaz regulēt šo līmeni, lai viņš gan nepārplūstu, gan arī nebūtu pamas. Līdzīgi kā citviet Latvijā, straujā janvāra atkušņa dēļ šobrīd ūdens līmenis ir pacēlies arī Lubāna ezerā. Lai gan pagaidām tas ir normas robežās, to nemitīgi uzrauga. Bažas rais arī gaidāmais pavasaris. Rēzeknes Maltas upe, faktiski divas lielākās upes, kas ietek. Un vienīgā izteka tā ir Aiviekstes upe, kas iztek no Lubānas ezera. Skatāmies tagad līmeni un nolaižam mazliet uz Aiviekstu pēc iespējas to daudzumu ūdens, kas papildus pienāca klāt, lai mūsu uz pavasari, nu, teiksim, šī ledus kušana neradītu arī problēmas, kas var rasties no tā ūdens daudzuma. Ziemeļu dambja rekonstrukcijas un tā piegulošās teritorijas labiekārtošanas projekta kopējās izmaksas ir teju 3,5 miljoni eiro no Eiropas rekonstrukcijas un attīstības fonda un valsts līdzekļiem. Tagad no vairāk nekā 40 km garās dambju kaskādes ap Lubāna ezeru neatjaunots palicis vien austrumu dambis, ko cer atjaunot tuvākā nākotnē. Beatrise Jakobsone, Vitālijs Duderenoks, Latgales reģionālā televīzija.